Re, viss ēters ir te! Iztēlojieties sporta zāli, kurā sanākušie ne tikai vingro, bet sarunājas par seksu. Viņi izveidojuši tādu kā pašpalīdzības grupu, kurā dalās visintīmākajā pieredzē. Seši cilvēki ar dažādu seksuālo orientāciju no dažādiem sociālajiem slāņiem. Jaunajā Rīgas teātrī režisora Kristīna Krūza iestudējusi Majas Cadas lugu runāšanās par seksu. Es beidzu no viņa ķermeņa spiedienu! No viņa ķermeņa svara! Un arī vīrieši ķermeņa svars liekas pats erotiskākās, ko var iegūt. Sākot no tā, ka mūsu bērniem nemāca veselības mācību, beidzot ar to, ka mēs vispār esam noslēgti, man liekas, ka tā ir tēma, par kuru ir jārunā. Skaidrs, ka mēs meklējām kaut kādu drusciņu atsevišķinātību grotesku. Tas arī palīdz mazliet skatītājiem. Tad sajūta jau ir, ka viss ilgojas pēc otra, pēc saprašanas. Sanākuši tādi cilvēki, kurus nesaprot vai pārprot. Nav viņiem bijis iespējas izstāstīt to, kas tad viņiem sakrājas, kas tad ir tā lielā nelaime, ar kuru viņi dzīvo, varbūt no bērnības vai vēlākiem laikiem, dažādi tādi muļķīgi notikumi, kas ir ietekmējuši viņu dzīvi arī seksuālā ziņā, kuriem viņi netiek pāri. Bet es eju garātai viņu istabai, spēkšņi izdzirdu elsošanu, es izdzirdu, kādu elsojam, kā suni. Lai gan mēs dzīvojam ļoti progresīvā laikā un esam šķietam ļoti brīvi, bet seksualitātes tēma ir un attiecību tēma un sevis apzināšanās un savu ķermeņu pieņemšanu un savas seksualitātes pieņemšanu. Tā patiesībā joprojām mums katram ir tāda diezgan tabū tēma un ir ļoti grūti pašam pat ļoti bieži atzīt daudzas lietas. Dramaturģa Maja Cada savu jaunāko lugu uzrakstījusi tieši pirms pandēmijas sākuma. Covid laikā tā iegūsi vēl saulsinātāku jēgu. Visi stāsti gan esot izdomāti. Autori uzskata, ka seks ir tēma, kur cilvēki jūtas visvientuļākie, un tam piekrīt ar izrādes veidotāji. Man jau liekas, ka tā ir lūga un arī izrāde par cilvēku vientulību, par to, cik mēs esam vieni, cik mēs esam vieni un vientuļi patiesībā. Mums kaut kādos mirkļos ir tā iespēja satikties, bet dažkārt arī tajā satikšanās brīdī tu nevari līdz galam atvērties tam otram cilvēkam. Mums katram ir gan šīs traumatiskās pieredzes attiecībās un arī seksuālajās attiecībās ir mums fantāzijas, ir ilgas. Līdz ar to, tas mēģinājums bija pietuvoties ļoti godīgi, ar tādu ļoti lielu cieņu un mīlestību pret katru no šiem tēliem. Iestudējuma runāšanās par seksu pirmizrāde jaunajā Rīgas teātrī notiek jau šovakar. Aneta Lesīte, Māris Jurgencelms, Latvijas televīzija.